Neko. Es aizsēju, šeit speciāli par Latvijas. Un šodien, diemžēl, es atkal filmēju ar Do Recorder, jo es nevarēju uploadot video, jo es nezinu, kāpēc. Viņš rādīja, ka ir error. Un jā, tāpēc es jums dušas mīlestības stāstu rādīšu šādā veidā. Piedodiet par to, bet ir jāiztiek, jo es negribu visu pa jaunu filmēt. Davai! Atcerieties, ka es tāds īstajā dzīvē neesmu. Vienkārši es tēloju, lai būtu nenormāli smieklīgi. Un jā, ceru, ka jums patika video. Spiediet laiku, un kā vienmēr, spēks ir kubos. Atā! Libera con la papaya. No se entendería.